Uz jaunās vienotības rosināto esošās koalīcijas tikšanos ar opozīciju esošo Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem ieradās tikai jaunā vienotība. Kā Nacionāla apvienība, tā apvienotais saraksts nolēma nepiedalīties. Pagaidām par to, cik stabila esošā valdība un cik plaša varētu būt koalīcija, premjers Krišjāns Kariņš runā izvairīgi, neslēpjot sašutumu par to, ka šodien runāt par darba spēka jautājumiem un imigrācijas politiku divi koalīcijas partneri neieradās. Tiesa uz tikšanos nenācēja premjeru valdības mājā pārķēra jau pirms tikšanās. Turpina Vita Anstrate. Vēl pirms premjera rosinātās diskusijas starp koalīcijas partijām un opozīcijā esošo Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem, Krišjānu Kariņu uz atsevišķu sarunu aicināja valdības partneri – Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts, kas izteicās, ka šādā sarunu cirkā nepiedalīsies. Galu galā vakardienas Saeimas balsojumā par neusticības izteikšanu premjeram balsojusi arī ZZS un progresīvie. Parlamentārā demokrātijā var tikties, var runāties, tas nav nekāds grēks un normāli gan to būtu darīt parlamentā. Bet šis bija iemesls, ka tā ir simboliska arī valdības māja, un tāpēc mēs arī nepiedalāmies. Tas signāls, manuprāt, bija ļoti skaidrs, ka viena ir šajā pozīcijā, otra ir opozīcijā. Nu, tas bija skaidrs balsojums. Sakot, ka vairākos jautājumos jāpieņem izšķirīgi politiski lēmumi, šodien Kariņš partijas rosināja runāt par to, kā risināt darba spēka nepietiekamību. Tas gan ir tikai viens no vairākiem būtiskiem jautājumiem, par ko plānots turpināt sarunāties. Dinamika ir tā, kas pietrūkst esošajā koalīcijā. Un līdz ar to tai dinamikai ir jābūt atspoguļotai arī šajās sarunās. Mēs redzam, ka esošā koalīcija vairākos būtiskos jautājumos nav spējusi atnest rezultātus. Šodien kā progresīvie tā ZZS skaidro, ka balsojums bijis nevis pret Krišjānu Kariņu, bet valdības darbu kopumā. Mēs diezgan konkrēti arī vakardien izskaidrojām to, ka mēs balsojām pret valdību, un mēs arī uzskatām, ka šī valdība ir rīcība nespējīga. Kāda ir koalīcijas nākotne, par to premjers runā izvairīgi, norādot, ka pat labā nesošā koalīcija turpina strādāt. Viņš gan neslēpa vilšanos par to, ka apsēsties visiem pieciem politiskajiem spēkiem pie viena galda nesanāca. Es aicinu uz diskusiju. Tas, ka atsaucās divi opozīcijas spēki un neatsaucās valdības spēki, ja godīgi, man ir ļoti grūti saprast. Nu, ja esi valdībā, tad esi arī atbildīgs un esi gatavs runāt par jebkuru tēmu. Vai sarunas ielgs līdz valsts prezidenta maiņai, kas varētu nominēt nākamās valdības vadītāju, uz šo jautājumu skaidrs atbildes nesniedz. Pašreizējais prezidents Egils Levits izteicies, ka nebūtu gatavs nominēt premjeru, kurš veidotu koalīciju ar Zaļo un Zemnieku savienību. Vita Anstrete, Ivo Leitāns un Olofs Perševits, Latvijas televīzija.